Labrīt, šī brīža prognozes liecina, ka arī šodien tiks labot kādi siltuma rekordi, bet atskatoties vakardienas laikapstākļos, tad tikai trijās novērojuma stacijās netika uzstādīti jauni siltuma rekordi Liepājā, Kolkā un Ainažos, bet Bauskā ir jauns nacionālais siltuma rekords. 25,6 grādi 28. septembrī līdz šim novērojuma stacijā nevienā nav sasniegta, kā šis ir jauns rekords, kas ir, manuprāt, diezgan tāda augsta latiņa uzstādīta, bet kā jau minēju, tad šodien iespējams atkal tiks labot kādi jauni siltuma rekordi, bet ne tikai Latvijā ir silts laiks. Arī daudzviet Igaunijā aizvadītā nedēļa ir bijusi silta, saulaina, un vakar vairākās novērojuma stacijās arī Igaunijā ir laboti siltuma rekordi, vietām pat par 2 grādiem no iepriekšējiem. Bet tagad par to, kādi laikapstākļi gaidām tad šodien. Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav valdošais lēns dienvidu puses vējš un gaisa temperatūra no 9 līdz 10 grādiem, siltāks Kurzemes piekrastē šobrīd 14-16. Diena lielākoties būs saulaina, bet sākot ar dienas vidu un pēcpusdienā no rietumiem mākoņu daudzums palielināsies un vakarpusē galvenokārt Kurzemē ir gaidāms arī lietus. Dienā Kurzemē 19-22 pārējā valsts teritorijā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 20-24 grādiem. Un arī šodien atsevišķās novērojuma stacijās var tikt labots 29. septembra siltuma rekords. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, diena saulaina, silta šobrīd Rīgā 14, dienā līdz 22-23. Pareizs laiks 7.